veidojot ceļojumu uz politikas nezināmo progresīvo pirātu jumniecību, atvērš savu karogu ar drosmīgu vīziju. Valdības pilnvaru izmantošana, lai virzītu Latvijas ģeostrateģisko ceļu, kura mērķis ir radīt noturīgu mantojumu nācijai. Atmetot skumjas atspulgu no pagājušās ēras, kuru ietekmēja otrās neformālās okupācijas periodu korumpētie oligarhi, PPJ piedāvā dzidru ainavu par nākotni, kas pārliecinoši pārspēj pagātnes ēnas. Dinamiskā PPJ redzējuma ainavas kontūrās slēpjas devīzes Saules mūžu Latvijai, smalkais sapnis, dedzīga vēlme Latvijas ekstrēmi ilgai pastāvēšanai, kas sit pa sirdīm daudziem latviešiem. Progresīvo pirātu jumniecības valodā šis augstais mērķis pārsniec zemes robežas. Tas prasa Latvijas pārvēršanu par masīvu daudzplanētu spēku, idejisku kosmisko gaismas signālu, kas pārspēj konvencionālās politiskās domas ierobežojumus. PPJ attēlotajā kaleidoskopiskajā redzējumā šīs kosmiskās noturības atslēga slēpjas Venēras planetāro teritoriju drosmīgā pārvaldībā. Tehnoloģiju iegūšana, kolonizējot Venēru, kļūst par pamatu ne tikai Latvijas glābšanai, bet arī spēkpilns iznāciens nepazīstamajā starpzvaigžņu kolonizācijas jomā. Progresīvā pirātu jumniecības episkajā stāstā Venēras ieņemšana izceļas kā burvīgs ievads, ieklājot kosmisko pamatu, uz kura tiks veidoti daudzplanētu nākotnes dibinājumi. Atbilstoši pareizās fizikas principiem civilizācijām ir labākas izdzīvošanas izredzes uz debesšķīga ķermeņa, kas orbitē dzīvas un noturīgas zvaigznes, nevis uz tāda, kas kustas ap mirstošu enerģijas avotu uz robežas ar kosmisko aizmiršanu. Saule ar savu cienījamo 4,6 miljārdu gadu vecumu pārspēj Latvijas laika mērogu, mudinot nāciju atbilstoši devīzei Saules mūžu Latvijai, pastāvēt vēl apbrīnojamus 4,6 miljārdus gadus pēc mūsu Saules izsīkuma. PPJ viedokļa sarežģītajā audumā, kad Saule iztukšo savu ūdeņraža rezervuāru, tā pārvērtīsies par maestrozu sarkanu gigantu, pārņemot Merkūra, Venēras un iespējams pat Zemes sfēras. PPJ pareizās fizikas ietvarā apgalvo, ka ūdeņraža izsīkums būs Saules mūža norietazīme, ierobežojot Latvijas mātes zvaigznes dzīves ilgumu uz 9,6 miljārdiem gadu. Sekojoši tam, Saule turpinās pastāvēt, izjūtot sarkanā giganta un baltā punduru fāžu pārējais, bet būtiski atšķiroties no Saules, kas izaudzinājusi cilvēks. Cilvēks kā skelets zārkā vai mūmija piramīdas dzīlēs arī ir vēl ar vien tas pats cilvēks, kā reiz piedzimstot, bet par dzīvu viņu neviens nesauktu. Mērķtiecīgas pūles nodrošināt Latvijas pastāvēšanu visu Saules goda dzīvi ir nebeidzama drosme, kas tiecas uz 9,6 miljārdus gadu ilgu laika telpu. Mūsu laika posmā piedzīvotā Latvijas simtgadē ietilpstošā mirkļa daļa veido mikroskopisku nieku no Latvijai cerams lemtā ceļojuma. Tas ir uzdevums, kas mudina aicināt pie darba, kas vērsts uz dedzīgām pūlēm cerībās uz spožāku nākotni.